Re, viss ēters ir te! Veselības inspekcija pārbaudes lietā, kurā vērtēti ārstes Guntas Vīleres publiski paustie viedokļi par vakcināciju pret Covid un tējas sēnes izmantošanu, secinājusi, ka ārste sniegusi neprecīzu informāciju. Viņa aicināta atturēties no personiskā viedokļa paušanas publiskajā telpā. Inspekcijā pamato, ka pacienti ārstes privāto viedokli var uztvert kā ārsta ieteikumus, kas iespējams var maldināt un kaitēt pacientu veselībai. Pārbaudes laikā inspekcija gan runājusi ar ārsti, gan arī veikusi pārbaudi viņas darba vietā. Ar aktīvajām probiotikām ir jānodala divas lietas, ja tad personiskais viedoklis un profesionālais viedoklis. Ja un šī intervijā datera tika stādīta priekšā kā ārsts ar lielu profesionālo pieredzi, ja līdz ar to mēs varētu uzskatīt, ka šāds neprecīzs sniegts profesionālais viedoklis ir dažādi interpretējams, ja un tas var radīt kaut kādu nepareizu sapratni sabiedrībā un arī ietekmēt sabiedrības uzskatu. Uzsākta administratīvā pārkāpuma lietvedība saistībā ar zāļu aprites pārkāpumiem. Neko vairāk inspekcija neatklāja, jo šo lietu vēl izmeklē. Daktare Vīlere Latvijas televīzijai sacīja, ka savas domas par Covid un vakcināciju nav mainījusi, bet sīkāk inspekcijas lēmumu nekomentēja. Jāpiebilst, ka šī ir trešā lieta, kad inspekcija veikusi pārbaudi par ārstu publiskiem izteikumiem vai ierakstiem sociālajos tīklos saistībā ar Covid.